Šoreiz svētku svinam citādāk, taču nemazāk sirsnīgi un aizrautīgi. Tā par savas skolas jubilēju teica varakļānieši, kuri gatavojoties Varakļānu vidusskolas simtgadē, cītīgi pētījuši skolas vēsturi, gatavojuši prezentācijas priekšnesumus apsveikumus, skrējuši skolai par godu un visam pāri piedzīvojuši dzirkstošu prieku pašā svētku kulminācijā ar kopīgu dziesmu svētku kūku un patiesu ģimeniskuma sajūtu. Šī nedēļa mums pagāja ļoti produktīvi tiešām un varēja just, ka visi skolāni ir tādi kā vienoti, ne tikai klasēs, bet arī skolā kopumā. Tiešām šajā nedēļā mēs ļoti daudz uzzinājām par vēsturi un viss notika ļoti radoši. Karodziņas taisa, tortes, kūkas, cep un visi kaut ko domā. Tāda atbildības sajūta no bērniem viņa nav ikdienā. Tā pacilātība visu nedēļu ir, bet īstenībā arī šogad svinēt gribējām lielu pasākumu ar absolventiem, ar kultūras namu, ar pili, bet pandēmija ieviesa korekcijas. Labi, ka mums uz vakardienu bija visi negatīvi, tāpēc mēs varējām vismaz skolā te kopā būt. Ar iespēju satikties nevien patreizējiem skolas audzēkņiem un skolotājiem, bet arī absolventiem. Brīnumaini! Ir 55 gadi pagājuši, un no tiem 30 gadus es šeit esmu strādājis kā tautudeju skolotāja. Te ir tāda cilvēku sirsnība. Gan pilsētas iedzīvotāji, gan paši bērni, gan skolotāji. Nekur tik sirsnīgu cilvēku es neesmu redzējis satikusi, braucot ar kolektīviem visu kaut kur kā Varakļānos. Tā tiešām ir jauka atgriešanās pie savām saknēm, un es ceru, ka katrs, kurš atgriežas Varakļānu vidusskolā, jūtas tā, kā atgrieztos mājās. Un tā piedrības sajūta, manuprāt, ir tā, kas visvairāk raksturo Varakļānu vidusskolu. Mūsu skola ir ļoti draudzīga, ļoti viegli atrast draugus. Skolotājs arī ir ļoti saprotošs, māca kārtīgi. Nebļauj lieki. Mūsu skola ir īpaša ar tādu atvērtu domāšanu, nevis kaut kādu iesēdējušos, ar inovācijām dažādām, ar atbalstu. Visi tiešām tādi ģimeniski saprotoši viens pret otru. Skolas vodziņa ir, manuprāt, direktors ar saviem, tas, kā viņš sagaida dažreiz skolānus, piemēram, tie, kuri kavē. Es kavēju katru rītu skolu gandrīz. Un tad viņš sagaida ar superīgiem komentāriem, dažreiz tādiem skarbiem, bet dažreiz ļoti, ļoti interesantiem. Tad direktors ir tā skolas vodziņa? Manuprāt, jā. Jāpiebilst, ka izglītības pirmsākumi Varakļānos datēti ar pirmo tautskolas dibināšanu pirms 155 gadiem. 1921. Gadā nodibināja Varakļānu valsts ģimnāziju, uz kuru steidzās zināt, kā arī jaunieši no 10 Varakļānu pagasta tautskolām un apkārtējiem novadiem. 1961. Gadā skolēni sāka mācīties šajā skolas sākā, kurai 1967. Gadā lielā skolēna skaita dēļ uzbūvēja piebūvi, un 2007. Gadā ir uzcelta skolas sporta zāle. Savukārt šobrīd pašā jubilējas priekšvakarā, pētot vidusskolas vēsturi, apkopotas hronikas, gada grāmatas, izveidots ieskats realizētajos projektos un izstāde. Lielu daļu no izstādes veido arī skolēni atnestās vecās lietas, kur vecāki, vecvecāki ir saglabājuši kādas skolas gadu liecības. Interesanta ir uz sienas izvietotā dzimtas vēsture saistībā ar mūsu skolu, kur skolēni ir atspoguļojuši tātad, kuriem vecāki un vecvecāki pat ir mācījušies mūsu skolā. Latvijas un pasaules mērogā ir zināmi daudzi mūsu skolas absolventu vārdi, piemēram, astronoms Jānis Ikaunieks, vēsturnieks Evalds Mugurevičs, valodnieks profesors Leonards Latkovskis un vēl daudzi citi. Ir zinātnieki, ir stjuarti, ir sportisti, olimpiesko spēļu dalībnieki, ir ļoti lieli zemnieki, skolotāji, ārsti. Es domāju, mēs esam vispusīgi. Tas ir viens, un otrs tās ir tradīcijas, kas balstās uz jau gadu desmitiem ilgu pastāvēšanu, tas ir tautu dejas, jaunsargi, koris, arī sports. Interešu izglītībā mums ir pāri 10 pulciņiem, un ko varam, to piedāvājam bērniem. Ļoti, ļoti atbalsta pašvaldība visos iespējamos projektos. Varakļānu vidusskolai līdz šim arī ir izdevies vienmēr uzturēt gan šos augstos izglītības sasniegumus un tiešām būt līderiem. Arī Latvijā. Šobrīd Varakļānu novads ir palicis neatkarīgs novads, vēl joprojām uz 4 gadiem ceram vismaz,
Un šajos 4 gados, es domāju, ka arī skolē mums ir iespēja meklēt vēl izaugsmes iespējas un savu nišu tā, lai mēs tiešām būtu, pastāvētu un izskanētu visā Latvijā kā pozitīvs piemērs. Mēs aizējam uz citām skolām, uz augstskolām, uz tehnikumiem. Manā pieredzē nav bijis tā, ka nu, mēs būtu tur, nezinu, kaut ko neiemācījušies, kaut ko nezinātu. Mēs vienmēr zinām, kā reaģēt situācijās. Mēs esam ieguvuši ļoti labu izglītību, kas ir manā skatījumā, viņa ir salīdzinājuma ar visām tuvākajām gimnāzijām. Un nebūt nav sliktāk. Un viņa ir daudz personiskāka un mēs daudz vairāk lepojamies ar to, kas mēs esam nākot no šajienes. Kā dzīst Gatis, tieši skola bijusi par iemeslu atkal atgriezties Varakļānos. Vietā, kur skolas solās attikta topošā sieva Anete, tepat skolas pagalmā bildināta, un nu šeit mācās arī viņu bērni. Un tas ir tikai viens no stipro dzimtu stāstiem Varakļānu vidusskolā. Sandra Zerņēlvis, Cāzars, RTV.